No 12. jūlija visā Latvijā notiek īpaša 12. Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētku akcija Saulesvija, kuras laikā organizatori apmeklē un iemūžina mūzikas un deju kolektīvu uzstāšanos 43. pašvaldībās. 19. jūlijā svētku delegācija ieradās Daugavpilī, lai apskatītu un nofilmētu mazos koncertus dažādās pilsētas vietās, kā arī, lai pasniegtu dāvanas un pateicības rakstus izglītības iestāžu radošajām grupām. Akcija Saulesvija ir viens no alternatīvajiem pasākumiem veltītiem 12. Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētkiem, kas diemžēl nevarēja notikt ierastajā formātā ne pērn, ne šogad. Skolēni nevarēja piedalīties svētku gājienā pa Rīgas ielām, uzstāties uz lielās skatuves meža parkā, tomēr tas netraucēja viņiem izveidot veselu virkni dziesmu un deju klipu, fotogrāfiju un pat modes skates. Lai atbalstītu skolu jaunatni, tika nolemts rīkot Vislatvijas akciju Saulesvija. Dziesmu svētkos parasti tā saistviela ir gājiens pa Rīgu, pa Brīvības ielu, un visa Latvija ir sabraukusi un iet pa Brīvības ielu. Un šogad, zinot šo situāciju, iznāk, kad mēs mainījām virzienu, un iznāk, ka Brīvības iela ir izstiepusies pa visu Latviju, un mēs braucam, vai respektīvi Brīvības iela ir atbraukusi uz katru novadu, uz katru lielāko pilsētu, uz katru pašvaldību, cerībā satikt savus dziedātājus, dejotājus, visus tos bērnus, kuri gatavojās svētkiem. Tāds gājiens, es ļoti ceru, ka tāds vairs nebūs. Un mēs 2025. Gadā tiksimies Rīgā uz Brīvības ielas, un mēs atkal būsim priecīgi uzgavilēt. Bet šis tātad būs dokumentēts stāsts, norises. Jā, lai mēs redzētu, ka mēs esam. Daugavpilī uzstāšanās notika pie robežzīmes Kaija uz Rīgas šosejas, pie Nikolaja vārtiem Daugavpils cietoksni un Dubrovina parkā. Pilsētas centrā kolektīvus un akcijas organizatorus sveica izglītības pārvaldes pārstāvji un Daugavpils domas priekšsēdētāja pirmais vietnieks Aleksejs Vasiljevs. Viņš uzsvēra seno tradīciju nozīmi kultūras saglabāšanā, kā arī Daugavpils radošo jauniešu iesaisti dziesmu un deju svētku kustībā. Katrs no kolektīviem saņēma dāvanas, bet pilsēta personalizētu svētku plakātu. Akcijas organizatori atzīmēja, ka šāda iesaistīšanās atbalsta radošo grupu interesi par attīstību tautas mūzikas un deju jomā, jo bez pastāvīgas prakses grupas vienkārši pārstāja pastāvēt. Iepazīties ar šīs radošās akcijas materiāliem un noslēguma filmu par ceļojumu pa visiem Latvijas novadiem būs iespējams portālā nacgavilēt.lv un Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētku oficiālā YouTube kanālā. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.